Re! Viss ēters ir te! Latvijas valsts ieņēmuma dienesta muitnieki uz Latvijas-Krievijas robežas aizturējuši kādu jau iepriekš vairāk kārt sodītu Latvijas valsts piedrīgo. Šī persona centusies pār robežu pārvest vairāk nekā 600 kg narkotiskās vielas hašiša, kur vērtība lēšama līdz pat 7 miljoniem eiro. Narkotikas bijušas paredzētas Krievijas tirgum. Turpina Madara Līcīte. Vienu no pēdējo gadu lielākajām hašiša kontrabandas kravām izdevies atklāt analizējot operatīvo informāciju. Muitas policijai bija radušās aizdomas par kādu krāvas auto. Tajā no Spānijas ar Franciju un Vāciju, tālāk jau ar prāmi uz Latviju, bet kā galamērķi Krieviju tika transportēti zirgi. Šādā veidā maskētas narkotiskās vielas ar tādu izdomu, tiešām mēs esam šādu gadījumu neesam saskārušies, cik zinu arī kolēģi kaimiņu valstīs arī kaut ko tādu nebija sastapušies. Slēpņos atrasti kopumā 616 kg hašiša, narkotikas nākušas no Marokas. Persona, kura pārvadāja narkotikas, zināja, ka ievietojot treilerā zirgus, automašīna netiks skanēta. Tad izvedām zirgus no automašīnas un pārbaudot jau gan ar skeneri, gan suni piesaistot, ja mēs jau tālāk konstatējam šos te slēpņus mašīnā, kur jau atradām. Aizturētais ir kāds 54 gadus vecs Latvijas nepilsonis, kura pastāvīgā dzīvesvieta ir Vācija. Kontrabandistam tagad draudz līdz pat 10 gadu ilgs cietumsots. Hašiša krava pēc visām nepieciešamajām pārbaudēm tiks iznīcināta. Savukārt procesā izņemtie 5 zirgi nodot aprūpei un par to turpmāko likteni dienests vēl lēms. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.